mērķa hokejs atnāk uz mūsu māju, tad ir tāds burziņš, tusiņš. Es sajūtas, ka hokejs ir blakus. Pilnīgi jūtu, ejot garām to atmosfēru, riktīgi tāds excitement. Tu nāc lejāties ar studiju un tu tā kā dabūt dzīvot līdzi, neskatoties no skolu. Esiet sveicināti hokeja studijas filmēšanas laukumā. Tradīcijas ir ar viegli alkoholiskie dzerieni un labs noskaņojums un kaut kādi našķīši. Tu to dari krogā, tu to dari kopā ar draugiem, tu to dari skaļi, tu to dari emocionāli. Visi uz dīvāni kopā jūt līdzi. Nu kā kurais? Ejam ātri, paskatamies. Tā vienīgā tradīcija, kas ir vēderā, tā kņudoņa, tā, ka nu, tūliņ kaut kas būs, kaut kas notiks. Te ir tāda tehniskā telpa, kas ir lieliska sadarbība starp Latvijas televīziju un TET un Helio. Labākā uzkoda. Kā tā malus. Kaut kas graužams. Čipši! Čiplo grauzdiņu mājās gatavot. Kaut kas noteikti veselīgs, burkāni, dažādi augļi, darzenīši. Nekādā gadījumā ne čipši, ne sēkliņas, ne grauzdiņi nav. Labāk neēst, neko nejūtu, ko tu apēti, tas nav veselīgi. Es zinu, ka es stabili atceros spēli pret ASV, kas, manuprāt, vienu gadu iekrita manā dzimšanas dienā, kurā mums neieskaitīja vārds, un mēs zaudējām, lai beidzās neizšķirts, neatceros, ka spruks, man liekas, meti vārtos. Cindrā vārtsargam bija ripa un viņa tika bija aiz vārtos, bet nevarēja redzēt. Nu, tad bija tāda baigas trikija situācija. Katrā ziņā visi ir lieli profesionāļi. Lūk, profesionāls cepurē mums ir atbildīgs par grafikām. Profesionāls bez cepures režisors mums vēl nav ieradies. Ir minūte līdz tiešraidē. Ir! Olafs ir! Lielākie priekšnieki kā vienmēr sēž aizmugurē. Tā īpašākā bija pret Kanādu, kad fantastiski mēs Zīkins nostāvēja vārtos. Es atceros 2000. Gadu, kad mēs vinnējām Krieviju pirmo reizi. Tā bija palikšana par elites grupu, katrā ziņā tā bija izdzīvošanas spēle. Tur runā mūsu vadītāji, un es varu parunāt ar viņiem. Viņi varētu būt astoņniekā augstāk. Nu, varbūt seši, tiemžēl augstāk nē. Es ticu, ka veiksies, ja ne labāk, tad tikpat labi kā pagājušajā. Ja es nekļūdos pagājušajā gadu, viņi palika, man liekas, septītie, tad es ļoti ceru, ka mēs vismaz tiksim līdz četrniekam. Nu, šogad jātiek trīniekā. Nav variantu. Un tā mēs katru vakaru piepildam ēter laiku, izklaidējam, informējam mūsu skatītājus, proti jūs, un deram to ar prieku. Viss, man ir jāskrien uz ēteru. Čau!